dosimies uz Vecrīgu, un Vecrīgas modināšana notiks no šodienas līdz pat 19. martam. Labrīt, Ilze! Labrīt, labrīt! Kā tad var Vecrīgu pamodināt, es domāju? Labrīt! Labrīt, lai gan pēdējo dienu sniegputeņu un arī šorīt bargais sals absolūti par pavasaru tuvošanos vēl neliecina, dienas kļūst garākas, protams, arī gaišākas un laiks gatavoties pavasarim. Un jā, tuvāko divu nedēļu laikā varēs pamodināt arī Vecrīgu. Kā to izdarīt? Gan mēs katrs pats un ko piedāvā, to varēs vairāk pastāstīt Vecrīgas street food festivāla organizators Krišs Zupiņš un arī Laura Brokāne, dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja komunikācijas speciālisti. Labrīt! Krišs, vispirms jau tad jautāšu, cik daudzpusīgi esat iecerējuši Vecrīgas pamodināšanas programmu šogad? Nu, es gribētu teikt ar pilnu programmu. Ēdienu no dažādām pasaules valstīm modināsim ne tikai Vecrīgu, bet tuvāku apkaimi, tā lai visi sadzird un aktīvāk dodās atdzīvināt un iekustināt Vecrīgas dzīvi. Citus gadus street food festivāls ir noticis dažādās Rīgas apkaimēs, šogad tātad Vecrīgā. Nu, kādas valstis varēs izgaršot un sajust? Valstu ēdiena būs sākot no Amerikas, kas ir arī tāda kā street food klasika, līdz Meksikai, līdz Uzbeku virtuvi mums būs pārstāvēta Grieķija, Āzija, Turcija. Nu, plašs, teiksim, manuprāt, viss kontinents jau tuvojās. Jūs esat jau vairākus gadus street food festivāla organizators. Kādi varbūt ir tie novērojumi? Latvietis ir tāds gardēdis vai tomēr nu, tie pelēkie zirņi ar speķīti? Tīri labi garšo vairāk nekā varbūt kāda austrumu virtuve vai kādu jaunu garšu atklāšanu. Arī latviešu virtuvē nav nekādas vainas. Es ticu, ka drīzumā arī latvieši izdomās aktīvāk savus street food konceptus attīstīt tieši tradicionālajā virtuvē. Bet es gribētu teikt, ka latvietis mācās lēnītēm. Ja pirms pāris gadiem vidējais latvietis zināja klasiskos burgers, hotdogs un tam līdzīgi, tad nu, jau mēs droši varam teikt, ka ar katru gadu piedāvājums un pieprasījums palielinās. Un tādā veidā ar latvietis izgaršo vairāk austrumu, vairāk Āziju, vairāk citas Eiropas valstis un jā. Atklāja jaunas garšas un arī iespējas. Un arī par iespējām, kā Vecrīgu pamodināt, viens no variantiem un veidiem ir apmeklējot dažādas kultūras pasākumus un, protams, tāpat arī muzejus. Un nākamnedēļ ir skolēnu brīvlaiks, kas arī daļēji iekrītā ar Vecrīgas modināšanas nedēļu. Laura, pastāstiet, ko esat iecerējuši šajā kultūras jomā un ziņā. Nu, pat runājām vairāk par ēdieniem un garšīgām lietām, bet par tīri tādu kultūras dēlu. Jā, mēs esam ļoti priecīgi piedalīties Vecrīgas modināšanas nedēļā. Vecrīgā senā kultūras vēsture savijās ar laikmetīgo mākslu tieši tāpat kā mūsu muzejā, kas atrodas senākajā Rīgas mūrēkā, kas saglabājusies līdz mūsdienām. Un pavasara brīvlaikā, protams, ka mēs īpaši gaidīsim ģimenes ar bērniem mūsu muzejā, izmēģināt gan mūsu jauno aktivitāšu zonu, dizaina studiju bērniem, gan 18. martā uz ģimenes dienu, kur plānot dažādi pasākumi. Un, protams, arī aicinu nepalaist garām pēdējās nedēļas, kad mūsu muzejā ir skatāma izcilā koktēlnieka Jāņa Straupas izstāde. Tā kā visi Vecrīgas muzeji ir sarūpējuši šī tādu bagātīgu kultūras programmu, domājot tieši par šo jauno auditoriju, lai viņiem ir ko darīt nākamnedēļ. Jā, viena lieta muzejā var smelties dažādas zināšanas, tāpat arī paši aktīvi darboties. Tas vairāk, ja sasildīties gribas, bet ja dodas ārā, tad es lasīju, ka būs iespēja arī gida pavadībā izsteigāt un iepazīt Vecrīgas dažādus nostāstus, teikas, kādas noslēpumus glabā Vecrīgas mūri. Jā, es iesaku izmantot iespēju. Visos muzejos Vecrīgā būs pieejama karte un arī Rīgas turisma birojā. Tā būs pieejama, kas aizvedīs tieši tā uz tādiem interesantākajiem galamērķiem saistībā tieši ar kultūras vēstures iepazīšanu. Un tā būs tāda jauka iespēja, kas mums viss arī saved kopā tādā vienā geogrāfiskā mērogā.
Paldies par šī rīta sarunu. Geogrāfiskais mērogs tuvākajās divās nedēļās Vecrīgas sirds ar Street Foods festivalu. Tāpat arī muzeja piedāvā daudz dažādas interesantas lietas. Un arī gida pavadībā redzēt varēs izstaigāt un izzināt Vecrīgas mūrus. Tas, protams, viss tuvāko divu nedēļu laikā. Lai tā Vecrīga mostās, lai pavasaris varbūt arī tad ātrāk atnāk. Ar citām aktualitātēm turpiniet jūs no studijas.